Atterus kāda vīlīte izrāvies diegs vai mīļākajā džemperī izdils caurums. Tas nenozīmē, ka šis apģērba gabals jāmet ārā. Visu var salāpīt un sašūt, un zināšanas tajā var smelties bezmaksas apģērba labošanas darbnīcā, lāpāmā svētdiena viskaļos. Pievērst cilvēkus ilgtermiņu domāšanā par lietām. Vēlamies, lai cilvēki atgūst šo te prasmi vispār labot un drosmi to labot, kad tur nav ko zaudēt, kad ir vērts mēģināt. Darbnīcā, kur vadīs tekstila mākslinieca Jana Purmala, būs iespējams apgūt gan dažādas apģērba labošanas tehnikas, gan nonākt pie labākā risinājuma, kā saviem spēkiem salabot līdz atnesto apģērbu, lai tas atkal atrastu vietu garderobē. Man patīk radoši pieiet priekšā apģērba labošanas. Man patīk atrast kaut kādas detaļas un uzlikt viņas, un tad viņš tas labojums ir vienkārši jauns skaists džemperis, nu tā kā ne tikai vienkārši caurs džemperis. Un tieši tāpēc vajag nākt uz to svētdienas lāpīšanas svētdienu, jo mēs iemācīsimies ne tikai kā paslēpt kaut kādas caurumiņus vai piešūt pogu, bet arī daudz citas lietas. Liek iznāk ārā diedziņš, ja? Redz, tāds diegu pinīt, un viss tā kā fuj, ko tagad darīt? Un, ja tu nogriezīsi, tad viņš tā kā ir stālāk, ja, piemēram. Bet tad mēs vienkārši ņemam lielu adatu ar lielu aciņu, tas ir visvieglākšākais variants. Paņemsim iekšā vienkārši un adatu vienkārši izvilkšu te cauri. Un viss. Mums ir salabots pilnīgi kaut kā jauns. Uz lāpāmo svētdienu viskaļos aicinātas gan dāmas, gan kungi un, protams, arī bērni. Puiši nesā savu apģērbu īstenībā apzinīgāk nekā dāmas. Ja? To mēs redzam arī šeit, brīvbodē, kad varbūt šis ir tas, ko dāma ir atlasījis no tās kapja, ja? Kas vēl tāds daudz maz ciešams. Jo es nezinu, kā, bet puišiem sanāk tā, ka nopērk vienas bikses. Viņi zina arī īstenībā, kuras bikses viņiem vislabāk izskatās. Dera, tad viņi nopērk vairākas tāds un cēkā, nu tā, viens nonēsājās, ņem nākamās. Bet nonēsājās tā, ka nu es nonēsājās, bet tā, ka bez mazai krīt nost, jā, nosmējos. Nu tā kā viss ir izdils līdz maksimumam. Un tad ar tādām dažreiz arī ierodās uz darbnīcu. Ilona, kas strādā turpat blakus brīvbodei, kurā notiks darbnīca un uz kuru ik viens var atnest savas nevajadzīgās, bet darba kārtība esošās lietas, tajā skaitā apģērbu un iemainīt pret kaut ko citu, stāsta, ka viņa piedalīsies lāpāmajā svētdienā. Arī man ir maģiskais maisiņš ar, varētu teikt, jau pusotru, divu gadu laikā atliktām drēbēm, kuras ir jālabo, un neesmu saņēmusies ne līdz šuvējā aiziet. Nē, dažas lietas pati salabot, kaut arī vakar pie šo vienu cilpiņu vestei. Mēs gribam veidot šo te foršo atmosfēru, kur katrs var atnākt ar to savu labojamo maisiņu vai dažiem labojamiem apģērbiem. Un kopā foršā atmosfērā, pļāpājot, daloties ar pieredzēm, vienkārši runājoties, izdarīt šīs lietas. Kopā darboties ir jautrāk un jaukā kompānija arī tiek pārvarētas slinkums salāpīt nedaudz bojāto apģērba gabalu. Darbnīcas mērķis ir atgriezt sabiedrību apģērba labošanas prasmes un paradumus. Šādā veidā ik viens var parūpēties par savas garderobas ilgtspēju un samazināt tēriņus jauna apģērba iegādei. Lūdzu Birziņš, Denis Benke, Latvijas televīzija.